Izmeklēšanu par iespējamu cilvēku nelegālu pārvadāšanu veica robežsardze, kurai izdevās apturēt Chrysler markas auto Augšdaugavas novadā netālu no Ambeļiem. Mašīnā divi Latvijas pilsoņi un 13 Pakistānas, divi Afganistānas un viens Indijas pilsonis. Viņu pārvadātāji 1987. Gadā dzimis vīrietis un 1990. Gadā dzimusi sieviete. Ar to gan šis stāsts nebeidzas. Izmeklēšanas gaitā noskaidrojam, ka ir vieta, uz kurieni viņus vajadzēja nogādāt pirmatnēji, tā teikt, pagaidu uzturēšanas vieta. Un robežsargi devās uz kādu puspamestu viencētu Kalupes pagastā. Tur sastapti vēl divi Latvijas pilsoņi, 1984. Un 2000. Gadā dzimuši vīrieši, kuri arī iespējams iesaistīti cilvēku nelegālā pārvadāšanā. Robežsardzē saka, ka konkrētā viencēta nekad nebūtu raisījusi kādas aizdomas, un pagrabs vēl jo vairāk. Ieslēgti pagrabā bija vēl 11 cilvēki – vīrieši, Bangladešas un Pakistānas pilsoņi. Es nedomāju, ka kaut kā tātrā laikā vispār viņus kāds kur atrast. Jo tā viencēta nav, neteiktu, ka viņa ir apdzīvota, tā jau ļoti veca māja, jā. Līdz ar ko, nu, ja tur neviens neparādītos, tā arī viņi tur palika. Šis ir pirmais gadījums, kad konstatēts, ka cilvēki tiek iesprostoti, un šajā gadījumā arī apzakti. Viņi bija ieslēgti, aptaves laikā tika noskaidrots arī tas, ka nozieguma izdarītāji, pirms tam, ka ieslēgt pagrabā, viņus ir pārmeklējuši, atņēmuši telefonus, atņēmuši naudiņu. Dokumenti gan viņiem nevienam nebija, tos viņi jau ir nozaudējuši mežos. Aizturēties savu vainu noliedzot. No liecības sniegšanas pagaidām atturas un ir pieprasījuši advokātus. Robežsardzē gan saka, ka pierādījumu kopums ir pietiekošs. Tāpat arī iespējams tiks aizturēts vēl citas personas, kas saistīts ar šo gadījumu. Plašāk gan Robežsardzē notikušo nekomentē. Dāvids Frenefalds, Latvijas televīzija.